Vadīt transporta līdzekli un ceļā sastapt briedi, alni, stirnu vai kādu citu meža zvēru nav patīkami. Tādēļ savvaļas dzīvnieku pazinēja brīdina, dzīvnieku aktivitāte rudenī pieaug. Septembra sākumā sākās arī, teiksim, aļņiem briežiem riesta laiks. Viņi ir kļūst krietni aktīvāki, vairāk staigā, lielākas maršrutas iziet, un tad viņi arī vairāk šķērso tos ceļus. 2. Oktobrī sākās dzinējmedību sezona, tie zvēri tiek dzīti. Un viņi, protams, ir sākumā tramīgāki. Mednieki jau cenšas nedzīt uz ceļa pusi. Nu, tas zvērs citreiz iet atpakaļ un viņš var šķērsot. Savukārt mazāki meža dzīvnieki, piemēram, āpši, ienotsuņi un lapsas, šajā laikā vairāk pārvietojas, jo intensīvi meklē barību, lai gatavotos ziemai. Šis ir viens no iemesliem, kāpēc rudens sezonā pieaug ceļu satiksmes negadījumu skaits. Ja tā mēs runājam tieši pa vidzemi, tad negadījuma meža zvēriem tas ir visizplatītākais negadījuma veids, kāds ir notiek vispār. Tā kā tie ir 691, sākot no šī gada sākuma līdz vakardienai. Valsts policija šo tendenci pamato arī ar laika apstākļiem. Miglaināki rīti, agrāk iestājas tumsa, koku lapas arvien raibākas. Iznākums ir sliktāka redzamība. Naktas laikā ļoti bieži sastopamies ar ātrumu pārkāpējiem. Ja? Tad, kad mēs viņiem runājam, viņi saka, bet ceļš tukšs, viss brīvs, es tā varu braukt, es nevienam netraucēju. Tajā brīdī, kad mēs pasakam, tad tas cilvēks uzreiz aizdomās, jā, tiešām vispār bieži redzam, ir nobrauktos zvērus uz ceļiem un tā tālāk. Valsts meža dienas tā norāda, šogad līdz šim reģistrēts jau vairāk nekā 1000 notriektu medījumo dzīvnieku, taču ne visi gadījumi nonāk dienestu redzeslokā. Ik viens mēs esam vadītājs, mēs braucot, esam redzējuši tos ķermenīšus, nobrauktos ik pa laikam uz ceļa. Acīm redzot, tajā tie ir tie gadījumi, tā esat tās situācijas, kad vadītājs nav rīkojies tā, ka tas viņam pienācies, viņš nav paziņojis policijai. Lielāko tiesu policija uz tādiem negadījumiem neizbrauc. Mēs piefiksējam informāciju, mēs tad sazināmies attiecīgi ar ceļa uzturētāju vai meža dienestu, tālāk informējam viņus. Par to, ko darīt ar notriektajiem dzīvniekiem, tālāk lemj valsts meža dienests. Citkārt tiekot piesaistīt arī mednieki. Nu, ja viņš ir izmantojams pārtikā, tad izmanto pārtikā, bet pārsvarā gadījumos viņi tiek izmantoti citu meža dzīvnieku piebarošanai. Viņus vienkārši aizvāc no ceļa tālāk projām, un tad viņus apēd lapsas, kraukļi, citi, kam interesē gaļas ēdiens. No apkopotajiem ziņojumiem valsts meža dienestā secināts, visvairāk dzīvnieku tiek notriekti tieši tajos ceļa posmos, kur uzstādītas brīdinājuma zīmes. Tikmēr Latvijas valsts ceļa norāda uz risinājumiem, kā sadursmes ar dzīvniekiem varētu mazināt. Biežākais varbūt ir dzirdētākais ir dzīvnieku žogi, kas Latvijā ir apmēram 30 km kopgarumā, drusku vairāk tie ir uz Tallinas šosejas, uz šosejas Tīnūžu Koknes un atsevišķās vietās uz Bauskas šosejas. Citās valstīs pielieto arī dzīvnieku pārējas tuneļus, tiltus. Mūsu kaimiņu valsti Igaunijā ir tāds piemērs. Nevarētu teikt, ka Latvijā ir infrastruktūra, kas dzīvniekus atturētu šķērsot ceļu. Viens no iemesliem – žogus ierīkot ir dārgi. 1 kilometrs abās ceļa pusēs izmaksā vairāk nekā 100 000 eiro. Santa Adamsona, Reinis Žagariņš, Embats Moskovskis, RTV.